tātad, lai tev labāk gulētu, viņš tev pasti aizmantos. Sākumā uzklājam to pastu virsū uz pašu šās tripas un droši liekas materiāli klāt. Un redz, jāpamāk jau daudz labāk. Neskopojoties ar padomu un iedrošinot tik vienu noticēt saviem spēkiem, rotkaļu darbnīcā Ērgļu pusē aktīvi darbojas bijušais rīdzinieks, dziedātājs Lindas Līna brālis Mārcis Feldbergs, kurš nomainījis galvas pilsētas bruģi pret meža ielokā skautu lauku vidi, līdz ar neparasto kanģas laboratorijas izveidi, no savā saimniecībā īstenojas arī ieceri radošuma veicināšanai un latviskās identitātes saglabāšanai caur raušanu un rotu kalšanu. Sākumā nezināju, ko darīt. Vispār tā bija pirmā reize kaut ko tādu tikai televīzijā vai internetā bija redzējis. Interesanti? Protams, kaut ko jaunu pamējāt pirmo reizi vienmēr interesanti. Kā atklā Ivo Rota tapusi kā piemiņa īpašam viņa dzīves notikumam, līdz ar to arī pārdomā, cik simbols tajā. 9. klase pēdējais zvans un vēlējos, lai kaut kas palika pēc dažiem gadiem, lai var apsīties un jāatcerēties, kas bija tā. Šeit mums tā galvenā doma, un arī simtgades doma, un arī vispār gadiem ejot, ir tāda, ka mēs gribam piedāvāt cilvēkiem vairāk darbināt tās manuālās prasmes. Jo, diemžēl, cilvēki arvien vairāk un vairāk attālinās, no tā viņi darbina arvien vairāk savus īkšķus, īkšķīši, jā, un mazāk strādā rokām ar galvu kaut ko radošu. Un tad, kad es pats pamēģināju pirmo reizi piedalīties vienā arī šādā te rotkaļu darbnīcā, es sapratu, ka ja es to varu izdarīt, kā cilvēks parastais ar frizieru izglītības, uzmē, ka jebkurš to var izdarīt. Un tiesa, ik viens, kurš uzdrošinājies, mājap dodas ar savu rotiņu. Sākt aproce vai kulons, tas paliek pašu ziņā, tāpat kā izvēlētās zīmes tajā. Ir arī latviskie raksti, un viņi kļūst ar katru gadu arī vairāk un vairāk moderni, bet jaunajai paudzei arī ļoti patīk vis kaut kādas citas zīmītes, miera zīmīte vai miroņa galviņas vai kaut kas tam līdzīgs. Mēs noteikti viņam ļaujam to darīt, jo īstenībā nu, tā latviskā identitāte un tas tāpat kā tautas tarps. Ja? Man dažreiz jocīgi liekas, kāpēc cilvēki pieņem kaut kādu vienu noteikti gadsimta tautas tarpu, jo tajā brīdī, jo arī tajā, kurā tur gadsimtā, tas tautas tarps bija tajā brīdī moderns. Un tā ir tā nu, tautas kultūra. Un tieši tagad mēs arī varbūt taisam šīs te rotas un liekam savādākas tās zīmītes iekšā un pēc gadiem 200-300 varbūt atkal, tad, ka šeit notiks arheoloģiski izrakumi, tad teiks, tajā to tālajā 2000. Gadā tur redz, kā tādas rotas taisīt. Tā kā tas viss plūstu mainās, attīstās, tā kā es domāju, ka jāļauj vaļai ar radošumam, lai tie cilvēki domā un taisa, un jo vairāk, jo labāk. Un cilvēki ļaujas iedrošinājumam, iztēlei un gandarījumam par paveikto. Atei pēdas, saule ir, kur es dzīvoju, tā kā. Kāds mākslinieks iztēlojas savādāk? Pēdi mani tagad piedzimu, kaut kāds asteroīds mans vārds. Kāds to iztēlojas savādāk? Bet interesanti, vai ne, šī šāda darbošanā? Protams, arī citiem to ieteiktu. Mēs mēģinām šīs te radošās darbnīcas vienmēr piedāvāt cilvēkiem maksimāli vienkāršas. Neko sarežģīt tā, lai cilvēks, kuram nav pirms tam nekādu iemaņu, lai viņš arī to varētu izdarīt. Un tāpēc jā, ir pietiekami daudz visādas sagatavis jau izveidotas, lai cilvēki varētu dažādas šīs te rotas taisīt, bet ir arī gan sarežģītākas, gan mazāk sarežģītas. Tas, protams, ir atkarīgs no tā, kādas grupas, teiksim, pie mums atbrauc, vai tie ir bērni, vai tie ir jau tādi cilvēki, kuriem jau ir varbūt kaut kādas prasmes pirms tam. Tieši tāpat kā raušanu, uz ko ikvienu iedrošina tiltiņu saimniece Ilze. Šī iespēja te, tā kā varētu iedrošināt kādu mēģināt, jo tas laikam nevis nav tik viegli. Pacietība. Tikai vienīgi pacietība. Ja ir labs skolotājs, skatos, ka ir ļoti labs skolotājs, viss kārtībā. Labi, šīs nav lielās, tās ideālās steles, bet tā vēlme izmēģināt, kad es jau dzīvē esmu vismaz reizi pie stelēm piesēdies. To procesu var saprast, redzēt un arī pats pamēģināt un te atteikt, lai nenobīsta cilvēku, kad aust ir grūti, īstenībā nav nekas traks, ja vien tev parāda, pamāca un pašam tā lieta interesē, tad arī var visādas skaistas jostas uzaust. Pat Ilze jau vairākus gadus aktīvi darbojas ērgļu audēju studijā un pa šo laiku izveidojies jau savus priekštats par aušanas popularitāti mūsdienās. Īstenībā tā jaunā paudze ļoti sāk nākt un interesē, un mēs, man liekas, pat esam vairāk tagad jaunās audējas kā vecās, bet vienmēr ir ļoti labprāt no tām vecajām ņemam to padomu un pamācamies, jo viņas parāda kā un ko, un tos rakstus
pašpikojam, kā viņas ir audušas un cik skaisti ir sanācis un pamainam varbūt krāsas un drusku košāku varbūt to rakstiņu, bet jā, ļoti skaisti sanāk arī jaunajām audējām. Tieši tādēļ ar mērķi popularizēt aušanu vēl vairāk Ilzē radusies doma līdztekus rotām izveidot audēju darbnīcu. Kā dzīt skolotājs Signe, latviskās dzīvesziņas saglabāšanai šāda veida darbnīcām būtu jābūt tik uz soļa teju katrā pagastā. Tādēļ šo uzsver kā labo piemēru latviskās identitātes popularizēšanā. Ļoti jauni entuziasmi pilni azartiski saimnieki. Bērni viņiem uzreiz notic un bērniem patīk, kad jaunas puises parāda šīs rotas, kā gatavot. Es domāju, ka daudz no šiem zēniem varbūt paši mājās kaut ko ar visparastāko naguli jau mēģinās metālā ieskrāpēt un darināt. Jo te var redzēt, ka tas viss notiek ātri un dabīgi un nav jau vienmēr tādi ļoti plānoti un ļoti mākslinieciski vai ļoti vēsturiski pareizi, bet šeit tas ir tas darbošanās process. Mēs ļaujam cilvēkiem tiešām pamēģināt uztaisīt kaut ko un bieži vien viņiem šķiet, ka tas jau īstenībā nebūs iespējams. Es viņiem parādu pirms tam, tu redzi šitādu rotu, var uztaisīt, viņš domā, nu nē. Nu, ko tas šitik smukas, tas nevar uztaisīt. Ne, nu, bet tu vari. Mēs iedrošinām. Mums ir tā misija šeit iedrošināt cilvēkus, un, lai viņi notic sev un ka viņi tiešām var visādas interesantas lietas taisīt. Un ne tikai sēdēt mājās un ritināt un skatīties, kā citi it kā to dara, bet pašam būt iekš procesam.